Maijs cīmiņu mēnesis Latvijas bankā. Savā simtgadē Latvijas banka atver durvis un aicina ciemos. Nāc uz pilnu banku. Apmeklē zināšanu centru un piedalījies aktivitātēs bankas pagalmā sestdien 14. maijā. Te būs interesanti gan pieaugušajiem, gan ģimenēm ar zinātkāriem bērniem. Vēsturiskajā izstādē no Ventspils līdz Valkai doties ceļojumā pa Latviju. Caur vietām, ēkām, notikumiem un personībām atklāja Latvijas bankas stāstu pirms sākumus. Savukārt no 16. līdz 20. maijam piesakies arhitektūras un vēstures ekskursijai divināmi un doties iepazīt Latvijas bankas lietas un vietas, kas ikdienā nav pieejamas apskatei. Nāc kopā ar savējiem un atklāja bankas aizraujošo pasauli tuvāk kā jebkad.